Laipni lūgti mans stāsts, mans spēks podkāstā. Šeit tik nedēļu mēs uzklausīsim aizraujošus dzīves stāstus, atklājot to, kā mūsu drosmīgo viesu dzīves izaicinājumi un piedzīvojumi veidoja to personību, ko redzam šeit šodien. Šī podkāsta mērķis ir saskatīt un ieraudzīt visu dzīves notikumu nozīmi mūsu katra unikālās personības izveidē, lai tādējādi mēs varētu pieņemt to un iemīlēt ar vien vairāk. Paldies, ka tu esi šeit! Klausies tālāk un uzzini, kas tad mūs sagaida šodien. Šodienas epizodē iepazīsim tuvāk Paulu Jāni Siksni. Pauls ir Apollo žurnālists un politika zinātnes students, taču pats sevi raksturo pavisam vienkārši. Esmu zinātkārs, jautrs un atvērts. Klausies Paula stāsta, lai uzzinātu, cik svarīgs ir tuvinieku atbalsts, kā arī kāds bija tapšanas procesa raidījumam bez spriedzes. Don't let the lifestyle drag you down. Who knows when was the last time you found the love? Es esmu sveicināts kārtējā podkāsta epizodē Mans stāsts, mans spēks. Šodien pie mums ciemosies Pauls Siksnis, kurš noteikti par sevi arī vairāk pastāstīs pats. Bet īsumā tad mēs aprunāsimies par Paulu, kā tad vispār apkārtējā vide spēja ietekmēt cilvēku, viņa attīstību un viņa turpmāko dzīvi kā tādu. Bet, Paulu, pastāsti, kas tu vispār esi un ar ko tu pašlaik nodarbojies? Okay. Čau. Esmu Pauls. Surprise. Man ir 23 gadi. Es strādāju. Pašlaik strādāju pie Apollo ziņu redaktoru. Es rakstu ziņas. Viņas lieku mūsu vietnē. Es viņas visur palaižu, lai es arī izlasītu cilvēki, un tā. Un tam paralēli es ar saviem kolēģiem taisu raidījumu, ko sauc bez spriedzes. Un es aprunājos ar cilvēkiem, kas ir vienkārši tādi atšķirīgi no pārējiem. Tā kā, jo no dzimšanas, arī vēlāk, bet kas ir atšķirīgi. Tādā jebkādā veidā. Un tas man ir bijis ļoti foršs projekts, kas mums vēl projām iet tagad. Vēl ārpus darba. Es esmu arī vēl projām students. Es tagad cīnos ar maģistra programmu Zviedrijā. Tā kā esmu attālināti. Un tālāk braukšu apakaļ uz kādu brīdi. Ko es ļoti gaidu, actually. Un tā par brīvo laiku es mēģinu ļoti vienkārši atbrīvot laiku, tas arī draugus un vispār tuvinieks, jo tas nav tik bieži vairāk kā agrāk ar darbu un ar mācībām kopā un ar raidījumu veidošanā tālāk. Tad es baigi nesūdzos, jo man ļoti parīk savs darbs un tā. Man ļoti novērties ar to, ko es strādāju. Tā kā neatstājismā, I guess. Jā, un ja mēs runājam teiksim par tavu darbu kā tādu, tātad, jā, tu esi ziņu redaktors, saki, kā tu vispār nonāc līdz tam, ka tu izlēmi izvēlēties tieši šo nišu?
Es zināju īstenībā jau ļoti ilgi, ka es vēlos tā kā būt žurnālists. Es zināju jau kādu, jau kādus pāris gadus, kad man tieši interesē visas tādas random tēmas, tā kā pilnīgi tāds ļoti nišas arī. Es varētu tā kā lasīt Wikipēdijas rakstus vienkārši stundām. Tā kā pilnīgi par jebko. Un esmu arī tā kā vienmēr arī vēlējies vienkārši tā vienkārši rakstīt, tā kā tās intereses vienkārši aprakstīt tādā sev foršā veidā, kas man saista. Un tāpēc es zināju, kas vēlos būt tieši rakstīt. Un tā. Tad atceros arī, kad es skolas laikā rakstīju skolas avīzi visādiem aktuālajiem notikumiem, un tā mums bija jātaisa tādi apskati par nedēļu, kas ir pagājusi un jāprasa, kas noticis, un atceros, man tas nenormāli patika, un tā kā mums bija vienmēr jāpiesakas, tā kā no klases, kurš to rakstīs. Un es vienmēr cēlu roku, vienmēr es gribu būt šoreiz, es gribu aprakstīt mūsu sporta dienu, visu to vienkārši jābūt man. Un tā kā, un tā vienkārši tas lēnām, tā kā laika gaitā pārauga par tādu reālu interesi. Un tad es arī sāku mācīties universitātē. Un es sapratu, ka man tā kā interesē, ko es mācos, un kas arī vēlos uzzināt par to vairāk. Tā kā nevis tikai tīri lasot, bet arī vienkārši tā lasot un rakstot reizē par to tādā vienkāršākā valodā nekā tā kā akadēmiskajos rakstos, jo tā ir grūta valoda. Tā kā, lai tas būtu vairāk tādā populārā zinātniskā valodā. Jā. Vairāk tādā pieejamā, teiksim. Tā, lai tāds virējs latvietis saprot reāli, par ko runa. Jā. Un, ja mēs runājam tieši par raidījumu, ko tu minēji iepriekš, tāds raidījums bez spriedzes, saki, kas bija tas klišķis, teiksim tā, pēc kā tu izdomāji ar kolēģiem, ka, hei, jā, šis ir jāfilmē, un vispār tā doma un tā ideja ir aktuāla, un mums vajadzētu kaut ko tādu darīt. Pastāsti to ceļu, kā jūs vispār nonācāt līdz tam. Jā. Taisnībā, tā nebija tīra mana ideja. Tā kā tur man uzrunāja kolēģi drīzāk, jo es atceros, man bija tāda doma uztaisīt rakstu par studīšanos. Tas bija īsi pirms studīšanās apmeklēšanās dienas, kas ir sanāk 22. oktobris. Un tad man bija tāda doma, ka es varētu nodarīt savu logopēdi. Un tad viņai uzjautāt par thanks.
Viņu izjautāt par to, kā cilvēki ar šo problēmu var justies pasaulē. Un tā kā kolēģim ideja patika. Un es jau biju gatavs jau tā sākt rakstīt, bet tad atceros, tu uzrunāja. Man priekšnieks man jautāja, vai es vēlētos šo domu tā izvērst. Tā kā autos apvienoties vēl ar cilvēkiem, kas ir atšķirīgi arī vēl kaut kādos atšķirīgākos veidos. Un es sapratu, ka jā, es gribētu, jo tā ir vienkārši tāda ļoti vērtīga mācība pieredze arī kad tu vienkārši uzsāc tavs gaids tajā sfērā un tu mācies runāt ar cilvēkiem un vienkārši arī tā kļūst arī tāds gudrāks pie viena arī vairāk un tā. Un jā, mēs uztaisījām visi kopā pirmo sēriju un tad mēs redzējām, jā, ka šim ir reāli potenciāls. Kļūt par ko forši, tāpēc. Un tā kā, bet es nevarētu izdarīt neko no tā viens pats. Man ir tiešām fantastiski, tā komanda visas. Man ir tā kā tur garš sērija īstenībā ir tā kā reāli tāds ilgs darbs, kas ir ieguldīts. Un tāpēc jā, tā kā es vienkārši ļoti pateicīgs, ka man ir vienkārši tāda iespēja izdarīt, un ka man ir arī tāds atbalsts. Tā kā jā, ļoti nice. Ka jums ir tāda vesela komanda, teiksim, ja, kur par tādu kopīgu mērķi aizkadrā tad arī cīnās un rīkojās un rosās. Tas tiešām ir no svara. Tādā ziņā es tev piekrītu, ka tomēr tu nejūties ar savu ideju vientuļš, teiksim tā, vai, teiksim, jā, ka tu vienkārši vai tevi atrod, vai tu atrodi domu biedrus, ar kuriem tad jūs kopā veidojat, ko tiešām svarīgu, un šajā situācijā noteikti tā ir svarīga lieta, par ko runāt. Bet varbūt mēs arī tā varētu, teiksim, īsumā pieskarties vairāk kopistiski par tavu dzīvi runājot. Ja mēs runājam par tādiem varbūt bērnības un pusauģa gadiem, tad varbūt tu mācētu pateikt, kas ir tās lietas, kas tevi, teiksim, visvairāk ietekmēja un veidoja kā personību, kas tu esi pašlaik. Teiksim, ņemsim arī vērā tās lietas, kas tev pašlaik ir aktuālas un ko tu vispār dari. Un kā tavuprāt, no kurienes tad aug tās kājas, teiksim, tam visam? Jā. Esmu uzaudzis īstenībā ļoti labā vidē. Tādā ļoti atbalstošā vidē. Man vienmēr bijis vecāku atbalsts. Tā kā visā, ko es daru, man ir ļoti forši draugi. Kas arī ir tādi ļoti atbildīgi cilvēki īstenībā arī, kam ir tāda reāla mērķi un tā, un tam arī ir ļoti forši draudzene arī, kas man ļoti mīl un atbalsta. Un tāpēc man apkārt ir tāds ļoti labs loks ar cilvēkiem ikdienā un arī darbā. Arī kolēģi ir fantastiski man ikdienā. Un darot atbalstu. Un tāpēc
es vienmēr jūties, es teiktu, varbūt tāds nosargāts no daudz kā, jo es arī atceros, tā kā, piemēram, esmu gājis un tādās ļoti alternatīvās izglītības iestādēs, tā kā es gāju tādā alternatīvā bērnu dārzā, kur ir ļoti individuāla, tāda pieeja ir katram arī, arī skolāts pats bija. Tāpēc es esmu vienkārši tā izveidojis varbūt tādu savu komforta zonu, kas man reizē tā kā neatur izmēģināt kaut ko jaunu. Tā kā tāds līdzsvars labs ir. Tā kā tas ir mēģināt ko jaunu, kaut ko lai pilnīgi traku. Bet arī reizē vienkārši arī iet tajā savā joslā un tā. Bet tādas konkrētas pieredzes. Tas no bērnības ir tas no bērnības varētu būt tā, ka man joprojām ir reizēm grūti tā paust savu viedokli. Iespējams, visu kaut kur, jo man bērnībā, tā kā tieši dēļ manas studīšanās mani ļoti bieži vienkārši neklausījās, jo cilvēkiem vienkārši nebija tādas pacietības, vienkārši viss noklausījās, ko es saku. Un tāpēc tā bieži, kad es biju kompānijās, kurās ar vienaudžiem un tā, un to notiek sarunas, mēs tur kaut kāds joks stāsts, tu arī vienkārši aprunājās par kādām interesantām tēmām. Es vienmēr arī tā kā, kaut ko mēģināju teikt, bet neviens to īsti dzirdēju un neuztvēra. Un tāpēc un es jūtu reizēm vēl joprojām īstenībā tās varbūt, tās bailes varbūt vienkārši tā skaidri izteikt uzreiz savu viedokli. Kaut ko par to, piemēram, ja ir kāds brīdis, kad es jūtu, ka es kaut kam nepiekrītu, vai arī, ja es jūtu, ka kaut ko vajag uzlabot. Man ir reizēm to grūti pateikt, jo man vienkārši tā ir tā doma, ka vai ir vērts tā kā, vai ir vērts tā kā izbojāt to vibe, to flow, kā iet lietas, un tad teikt to, ko es teikšu. bet laika gaitā, kad ir uzlabojies, jo, kā es teicu, man ir tāda ļoti forša vienkārši apkārtējā vide, mājās ar draugiem, arī darbā, kur es tomēr jūtos tā brīvāk teikt savas domas. Bet esmu kādā jaunā vidē, tam ir grūti reāli tā vienkārši tā aktīvi sevi rādīt. Un tā ir lieta, kas man ir bijusi īstenībā visu savu dzīvi šeit. Un tā kā tieši
tās bailes un sevi aktīvi uzreiz izrādīt. Jā, Un tā, jā. esmu vismaz ļoti introverts cilvēks. tā kā, jā, bet tas īstenībā arī varētu būt, man liekas, tāds vienīgais, tāds negatīvais, kas man no bērnības varētu būt palicis, jo neīstenībā, vēl viena lieta īstenībā, kas man arī vēl projām ir arī tādas bailes par visu reizēm. Tādas vienkārši pilnīgi tādas tādas random domas, ka vienkārši viss varētu noiet greizi. Jo es atceros arī tā kā bērnībā. Tad arī biju ļoti kautrīgs un ļoti kluss. Un tāpēc dabiski ļoti bailīgs. Un es vēl projām to jūtu. Pat ja man ir jādara kāda lieta, ko esmu darījis jau 50 reizes, man vienkārši ir tādas bailes to uzsākt ar trauksmi. Un tā kā ģimenes skolā, ģimenes bērnībā tā bija, teiksim, ar iešanu uz kuriem pulciņiem vai ar mācībām. Tagad man tā ir, ka man ir, piemēram, jāiepazīst kādu jaunu cilvēku, ko es nekad neesmu, piemēram, kādā kompānijā. Un pēkšņi tur nāk kāds jauns cilvēks, ko es nepazīstu, kas ir tā kā, kāds var būt draugs. Un tā, es reiz vienkārši, es nevaru neko pateikt, man reiz šausmīgs bailes, tā kā un tā, bet no otras puses, to man īstenībā ir palīdzējis vairāk pārvarēt tieši darbs, jo esmu vairāk spiests iziet ārā no savas tās komforta zonas. Man arī, protams, man kolēģi arī izstāsta vienkārši tā skaidri un gaiši, kas man būs jādara. Un arī man iedrošina. Un tāpēc es vienkārši arī izveidojis vairāk tādu apziņas sajūtu, kad, es to izdzīvošu, es tam iziešu cauri, viss būs kārtībā. Jā. So, jā. Galvenais ir mēģināt, kā saka. Jā, tā kā es īstenībā ritīgi sāku filozofēt. Jā. Bet, ja mēs atgriežamies tieši pie tā, ko tu stāstīji, teiksim, par tiem vairāk tādiem pusauģa gadiem, kad cilvēkiem trūk šī pacietība noklausīties līdz galam, un tas, ka saskāries ar to, ka pašlaik tev vienkārši ir grūti izteikt savu viedokli kaut kādos brīžos, vai, arī izpaust un parādīt sevi, ka, hei, esmu šeit, jā. Tad tā arī noteikti vēlējos pieminēt, ka īstenībā, visos laikos tā laikam ir bijis un ir un būs, ka bērni bieži vien, mēdz būt ļauni apzināti vai neapzināti, un arī vēl pusauģi gados, ka, no savas puses noteikti vēlos pateikt visiem mūsu skatītājiem, ka lūdzu 300 reizes padomājiet, pirms kaut ko sakat kādam, jo nekad nevar zināt, kāds ietekmēs otru, un cik ilgi tas tam otram cilvēkam sēdās sirsniņā. Tāpēc,
būt foršam un laipnam pret otru un cieņpilnam neko nemaksā. Kāpēc lieku reiz to neizdarīt? Bet jā, noteikti tas viss beigās veido to personību, kas pēc tam strādā, komunicē, integrējas sabiedrībā un nes kādas arī nodrīgas lietas sabiedrībai un saņem arī tās. Tāpēc jā, tas viss kopistiski man šeit ļoti, ļoti svarīgi tiešām. Un jā, tad no savas puses arī vēlējos tev pavaicāt, kas tevi šajā brīdī tā kā pietur pie tā, ka tu esi neatlaidīgs un tā, ka tu turpini iet pie saviem mērķiem. Kas ir tas, kas tev vienkārši, teiksim, tur pie tās savas motivācijas, pie sava mērķa? Labs jautājums. Es pat nezinu, man ir vienkārši... man ļoti... Arī tā sajūta, ka esmu izdarījis vienkārši kaut ko, ar ko esmu ņēmies jau tik šausmīgi ilgi. Tas tagad ir izdarīts. Un tāpēc es varu to kādu laiku vienkārši tagad svinēt. Un tā. Un tad tālāk vienkārši darīt nākamo lietu. Tā laikam ir... Laikam tā ir tieši tā apziņa, kas var nosvinēt vienkārši tā kā to panākumu. Un īstenībā arī ļoti ārējais atbalsts un arī svarīgs īstenībā ir. Jo es jūtu, ka man, es zinu, cik būtu izklausās, tā var būt, tā nepārāk labi iespējams, bet es jūtu, ka ja man tā tiks apkārtējie, tam man ir vieglāk arī noticēt sev pašam. Un tāpēc, un tā kā to apziņas esmu īstenībā visvairāk kusēnējis arī tieši darbā man šķiet, jo ir tā kā, es tā kā, tas kā jūtos tāds apņēmīgāks, jo vienkārši jūtu, ka mani kolēģi un mani draugi, ka viņi man tic, un ka viņi tā kā jūt, ka es izdarīt tādu foršu darbu. Un tā kā, un es arī palīdz noturēt arī reizē tādu disciplīnu, jo tur ir tā doma, ka tev tāds ok, tev tic, tā kā viss kārtībā, un tu to vienkārši vari. Un tāpēc es laiku mēģinu noturēt to sajūtu vienkārši. Un jā, tas man ir cīnā arī tas galvenais faktors. Vēl arī vienkārši ļoti parīgi. Tā vienkārši skatīties uz to savu darbu, ko esmu izdarījis. Piemēram, ja tas ir kaut kāds raksts, ko esmu tā kā ritīgi ilgi taisījis, viņš sanāca tā kā baigi labs. Tas tu apstos, tā kā jau lasu un domāju, es to reāli uzrakstīju. Tā kā, es to uztaisīju. Un tā kā, un tāpēc
Un tāpēc es vienkārši visu laiku domāju tā kā par to, nu, kā būs, ka es to reāli izdarīšu, un es to lasīšu, un būs tāds, tēm, es to, es šito sasīju. tā kā, jā, bet iepriekš īstenībā man tāds sajūta nebija. Tā kā es īstenībā, es pat teiktu īstenībā, pirms pāris gadiem man vienkārši, man bija tāda doma, ka vienkārši es jāizdara un viss. Vienkārši tev ir darbs, kas jāizdara. Tur, ko nedomā, vienkārši izdara to, jo tas jāizdara. Un tas man īstenībā ritīgi atņēma tādu vēlmi to darīt. Es uzsvēru kā tādu apgrūtinājumu, kā tādu akmeni, kas man virsū ir, kas man atbū nost ir. Un tā bija atceros īstenībā ar visādiem universitātes referātiem un tālāk man nebija, tā kā es tur nevarēju iegūt nekādu tā kā apmierinājumu. Papildus, bet darbā tas savādāk, jo, tu redzi, jo tas ir, jo tas izlaists tā kā ārā, un tu redz arī pārējie, un tāpēc tu arī domāt, ka tas arī, parīgi pārējiem. Un tā kā tieši tā doma, kad tu redzēsi kāds cits, tas man arī tā kā tieši taustur to vēlmi to vienkārši izdarīt. Jo, iepriekš visu, ko es darīju, to redzēja tikai cilvēki, kam tas bija jāredz obligāti. Yeah. Un tā kā tas viņiem īsti nekādas emocijas neraisīja. Bet tagad tā kā kaut kāds rakstus vai arī raidījums viņus izlasa un nostās cilvēki. Un viņiem veidojas kaut kādas emocijas, kaut kāds viedoklis par to. Un tā kā, un es vēlos tieši raisīt tādu sarunu. Tā kā tādu tāpaiņu domām. Jā, tā. Tad tas ir tāds būtībā apvienojums, sanāk iekšējā motivācija ar ārējo, kas, man šķiet, te ir svarīgi izjust tās abas lietas. Tavā gadījumā, piemēram, tā apkopojot, tā būtu interesitāte, ka tev vispār interesē šī lieta, ko tu dari. Un tad arī šis te gandarījums, ko tu iegūsti, izdarot kaut ko. Un tad vēl plusā kā ārējā motivācija ir tātad arī tāds atzinums no kolēģi puses, no ģimenes puses, no draugu puses. Un tas noteikti ir svarīgi, šīs abas lietas just. Jo tikai ar vienu no šīm motivācijām ir diezgan grūti. Vai tu nejūties atbalstīts, vai arī atkal tu neredzēji pats sev to jēgu, teiksim, kāpēc es to daru vispār. Jā, es īstenībā ļoti ilgi mēģināju izdzīvot tikai ar vienu motivāciju. Visam vienkārši tā kā ar to, ka man vienkārši ir jāizdara. Man liekas, ka tās pārējās vienkārši tāda sapņošana, ka tu pārāk atslābsi un tālāk, ka tu vienkārši kad domā tā kā pārāk uz priekšu un tā, ka zaudē fokus, bet tā nav, tā kā tur vairāk,
tur vairāk, tāda deksme, tā kā, par savu veikumu, kas ir atspoguļojas. Tā kā, tajā, ko tu esi taisījis. So, jā. Un, ja mēs atkal atgriežamies pie raidījuma, kā tu saprati, man jau ļoti patīk tā ideja, tāpēc vienmēr cenšos pie tā. Bet, jā, mēs arī, kā daudzi no mums, kas ir radījuši šo podcastu, tad arī darbojas biedrībā Ogle. Un tad, tāpēc arī mums būtībā ir tuva šī tēma par, tā teiksim, atšķirīgo un par to labūtību kā tādu. Tad, kā vispār pēc tavām domām, vai šis raidījums, ja mēs tieši runājam par to, ko tu pašlaik dari ar savu komandu, ja, tad vai šis raidījums, tavuprāt, varētu ietekmēt un arī savā veidā laust šo te stigmu, kas ir Latvijas sabiedrībā, kas ir īstenībā neiedomājami stipra šī stigma. Un, jā, vai tu redzi, ka pēc kādiem 5-10 gadiem vispār situācija Latvijā varētu mainīties sakarā, teiksim, par šiem te viedokļiem un uzskatiem un stereotipiem par kādām mentālām veselības problēmām vai par kādām arī, piemēram, īpatnībām, kas ir cilvēkiem? Kā tavuprāt? Par raidījumu es ļoti ceru, ka tas sanāks, jo tas ir mūsu mērķis tieši izstāstīt, ka arī tie cilvēki ir cilvēki, ka viņi ir īstenībā tieši tādi paši cilvēki iekšā kā mēs, kam arī ir savas jūtas, savu viedokļi, savas ikdienas dzīves, un tāpēc es to ļoti ceru, ka to cilvēku arī reāli uztver no tām mūsu sērijām, jo mēs to ļoti, ļoti mēģinam panākt, kad to message tieši, kad viesis, ka viņš arī ir, tieši tās pats cilvēks kā mēs, neskatoties uz atšķirību, ka viņš nav pelnījis uzreiz kaut kādu pilnīgi citu attieksmi. Neatkarībā labu vai sliktu arī. Īstenībā tas būtisks faktors, kad cilvēks uzreiz domā, kad pret atšķirīgiem cilvēkiem ir uzreiz jāizturās tā ļoti pārmērīgi labi. Tu īstenībā arī neatzīst īsti, jo tas tomēr arī parāda, ka tu pārāk koncentrējies uz to atšķirību un nevis tā uz pašu cilvēku. Jā. Kad tu redzi to birku tomēr, tu viņu, tev labi nodomi, bet tu tomēr turi to birku. Ka tā kā tas ir pirmajā. Jā, viņš atšķirīgs ir. tā kā. Un tad arī ir viens no mūsu mērķiem radīt to, ka tā cilvēka atšķirība neatkarīgi no tā, kāds pārējo skatījums, ka tā nav viņa vienīgā definējušā īpašība. Jā. Un es tiešām ļoti, ļoti turklāt arī
Tur arī ļoti ceru, ka tur arī pārējie saprot, kas tā ir. Nu jā, es vienkārši esmu, tā kā esmu optimistisks par to, ka mums izdosies arī kādu pārliecināt, jo pēc izdodas pārliecināt kādu vienu vai pāris cilvēkus. Tas jau ir kaut kas. Jā. Tā kā, Jo viņi tālāk arī pēc tam šo informāciju no šiem cilvēkiem, kas ir sapratuši un kas ir sev kaut ko paņēmuši, viņi tomēr to arī tālāk nodot. Tieši tā. Jā. Exactly. Jā. Mērķis viss ir vienkārši veidot ar sarunu par to visu un tā. Bet, pēc godīgi, vai ja mēs runājam tā kā, par mentālās veselības situāciju Latvijā kopumā, ar to atbalstu visu, es īstenībā neesmu tik optimistisks, ja godīgi. Tīri runājot par tādu iespēju kaut ko reāli mainīt. Turpmāk, jo es redzu, pirmā Latvijā, mums ir tāda ļoti aktīva, piemēram, mums ļoti aktīvas organizācijas, kas par to runā un taisa visādas kampaņas un informatīvos materiāls arī mēdī par to labi runā un plaši un atklāti. Bet vai problēma ir tieši politikā un reāli arī tādu lēmumu pieņemšanā. Un tā kā, un tas ir, un tā kā, tā ir īstenībā ļoti liela problēma, jo ar to, jo tajās vietās jau arī īstenībā tiek pieņemt lēmumi. Kas atstāja tādu reālu iespaidu uz to. Bet Latvijā vismaz tagad par to valdībā ļoti daudz nerunā. Tā kā, par to, kā piemēram, sniegt par to, kā, piemēram, darba devējiem sniegt atbalstu darbiniekiem, kam ir reāli mentālās problēmas arī. Arī skolotājiem, kā integrēt bērnus, kam ir reāli arī tādas neīstenībā jaunieši. Drīzāk, kā integrēt jaunieši, kam ir dažādas atšķirības mentāls un tā, jo piemēram, tādas sfēras arī kā fiziskā veselība. Tajās jau ir par maz finansējuma un par maz tādas
Reāli. Tas reāls. Tas reāls. Ilgtermiņa vīzijas. Bet tālēslībā ir vēl mazāk. Un tāpēc es neesmu īstenībā ļoti optimistisks par to, vai reāli valsts līmenī varētu kaut kas mainīties, jo es vienkārši neredzu reāli tādu īstu ilgtermiņa plānu. Kā tu īstenībā par otras puses, tā kā, tomēr ir forši arī, ka jaunieši arī kļūst tādi apzinīgāki un atvērtāki un tā. Jā, bet no otras puses arī vienīgi arī tā, kad internetā tā arī ļoti populāri kļūst tā visa alfa male kultūra un tas viss tā Andrew Tate video un ko ar tur Elon Musk citāti un tas īstenībā arī iegodīgi ļoti darbažīgu, jo materiāli tāda auditorija īstenībā ir tādi ļoti jaunieši un zēni īstenībā, arī pat skolēni īstenībā. Kuriem vēl nav izveidojušies šie savi kaut kādi uzskati, kurus ir ļoti viegli ietekmēt arī. Exactly. Un tā kā esmu jau runājis Latvijā, tā kā, lai kaut kādiem savu vecumu cilvēkiem, kas tā kā ir, kas tā kā ir tāda reāli, tāda hustleri, zini kā, tu lasi kaut kādas, nezinu, kaut kādas Jordan Petersona grāmatas or something. Es vienkārši to redzu un es reāli kļūst bail. Jo slavē tieši hustleru kultūru. Un tas ir nereāls audzējs man šķiet vispār tādā lai, apziņā cilvēku. Es nezinu. Jā. Nē, kopumā es jau laikam vairāk esmu vairāk jau laikam godīgi negatīvi noskaņots Latvijā tieši. Jo, jā, ir vairāk mīnus nekā plus. Bet mīnus var mainīties, who knows. Jā, cerams, ka NVO pievērsīs savu uzmanību no valsts puses tik ļoti, ka pēkšņi tas paliks super aktuāli un būs kaut kur prioritāšu sarakstiņā, kaut kur augšā, arī finansējuma ziņā, ka tieši mentālās veselības sfērai noteikti veltīs vairāk uzmanības. Es gribētu tam ticēt, un es ļoti gaidu to brīdi, kad tā būs. Bet mēs arī tikko pieskārāmies, teiksim, jauniešiem un cik ļoti viņu mindsetu latviskosim šo. Ka to ir ļoti viegli ietekmēt, teiksim, tā, un izveidot arī kaut kādā konkrētā vecumposmā, un ļoti ceru, ka šo sēriju un vispār mūsu podcastu klausīsies arī jaunieši un pusauģi, un tad no tavas puses tā padomā, nosauc tādas 3 lietas, ko tu gribētu iedot tā virtuāli jauniešiem, teiksim, tā ceļasomā pēc šīs sērijas, kas viņiem būtu jāpaņem līdzi. Ko tu, teiksim, tā viņiem novēlētu? Wow. Okay. Jā,
Uh, uh, es zinu, ka tas ir tas ļoti klišejs, un īstenībā arī tas nav iespējams katram. Noteikti vienkārši rūpīgi izvēlēties savus cilvēkus apkārt. Tas ir nenormāli svarīgi. Jā. Tā kā, tas nav viegli, jo nezini, kādi cilvēki būs. Un ļoti bieži tas beidzas ar tādu nepatīkamu situāciju, bet tas būtu jādara, jo jūs ļoti ietekmē, jūs ļoti sveido vienkārši tavu ikdienu lielā mērā, tu apzinies tomēr kāda tavas enerģija, tu apkārt tur iedvesmojas arī no viņu lēmumiem, no viņu darbībām, un tā kā sastāja visu tādu iespaidu uz tev pašu. Tas ir, jā, īstenībā tas ir ļoti, ļoti svarīgi vienkārši izvēlēt savu tādu loku ap sevi ar visiem cilvēkiem. Un tad otrais īstenībā es arī teiktu, ka nevajag nevajag domāt par visu tā ļoti lineāri. Tā, ka tev ir, piemēram, par motivācijām. Tā kā atrod sev kaut vai 6 veidus, kas vēl motivēt, vai iedrošināt. Atrodī, tāda vienkārši ļoti, ļoti atvērta, un tāda arī lokāna domāšana īstenībā ļoti uzlabo visu, ko dari. Jā. Jo, piemēram, es ļoti daudz filozofēju ikdienā. Es visu laiku domāju par visu un par jebko. Un tā kā tu man personīgi tas vienkārši ikdienu padara tādu interesantāku, ka es vienkārši varu, lai būtu vienatnē ar savām domām, vienkārši vienkārši, jā, es būtu šī, aizināju, bet, jā, nemērīties domāt tā.
neierasti. Jo... Būt radošam arī. Exactly, jā. Jo tomēr, tev būs tomēr vienkārši interesantāk ikdiena. Jā. Noteikti. tā kā. Piekrīt. Jā. Pēdējais. Pēdējais, es teiktu, ka vienkārši apzināties, kad nevienas bailes, nevienas trauksmes, ka tas nav uz mūžu, ka tas viss tomēr pāriet. Kaut kādā brīdī, agri vai vēl, tās domas, kas tev ir par kaut kādu darbību, par kaut kādu jaunu lietu, ko tu mēģini izdarīt, no kā tu ir bail. Tās domas visas pāries ar laiku. Un šī ir lieta, ar ko es joprojām pastāv reizēm cīnos. Un tā, bet katru reizi es varu vienkārši uzskatīt, ka tas viss tomēr pāriet. Un ka tam vienkārši, ka tu izdzīvosi, ka tu būsi vēl šīs zemes pēc tam. Un īstenībā arī šīs nots arī ir tā, ka es ļoti es arī ļoti negribētu, lai cilvēki vērtē sevi pēc savas tādas pagātnes vai bērnības. Un pēc tam kļūdām, ko viņi iepriekš pieļāvuši. Jo tā arī man bija šausmīgi liela problēma, kas man ļoti ilgi tā neļāva uzlabot savu skatījumu uz sevi. Vienkārši tā doma, ka es esmu iepriekš izdarījis to un to un to. Un esmu pieņēmis iepriekš tos un tos lēmumus. Un īstenībā arī vēlreiz apsakās arī tieši kolēģiem un īstenībā arī tieši manai draudzenei un arī draugiem vispār cilvēkiem savukārt. Kas ir vēl viens aspekts, kāpēc tev vajag to labo loku. Savukārt, jo cilvēki vienošanās tevi vienkārši aizmirst visu slikto un iet uz priekšu tālāk. Un jā, vienkārši turēt apziņu, ka tu neesi tas, kāds tu biji iepriekš, ka tu mainies visu laiku, ka tu iespēja mainīties un augt. Un jā, tas tā. Jā, īstenībā bija reāli tāds atskats sev bija šīt. Jā, bet tas noteikti ir, man šķiet, tie tādi stāsti varbūt par sevi ir noderīgi gan pašam atskatīties un saprast, kas ir noticies, gan arī es domāju, ka tas bagātina tomēr citus cilvēkus.
dzirdēt kādu citu pieredzi. Jo noteikti var atrast kādu lietu, kas tomēr būs saistīta ar tevi arī, kuru tu vari attiecināt uz sevi, un noteikti arī visu var paņemt ko sev noderīgu. Jā, un šīs nocis tev arī vēlos pateikties vispār par šo sarunu. Un esam sagatavojuši arī tādas foršas dāvanas no mūsu sponsoriem. Nē, varbūt. Man patīk dāvanas. Tātad pirmā dāvana ir no mūsu sponsoriem Gardu muti. Ir super gardi bezalkoholiskie dzērieni. Tā kā lūdzu, Paul, izbaudi. Wow, liels paldies. Tā. Ziemassvētku vecīts arī ir atnesis mūsu Latvijā plūktas tējas no plūkt. Te būs tāda alternatīva. Jāsanāk melnietējai, ja es pareizi atceros. Jā. Tā kā droši arī izbaudi šajos tumšajos vakaros. Jā, paldies. Un arī paldies tev, skatītāji, ka noskatījies šo līdz galam. Kā jau teicu, noteikti atradīs arī ko sev noderīgu. Tā kā, jā, paldies. Atā. Atā.